Ja neņem vērā globālas katastrofas draudus, arī tad nākamgad Eiropas un pasaules ekonomikā netrūks izaicinājumu un krīzes atkārtošanās iespēju. Tas var ietekmēt arī Latvijas tautsaimniecību un ar to saistīto valsts budžeta izpildi. Valdība atzīst, ka īpaša plāna B tai nav, taču ievērojot līdzinējo krīzes pieredzi, var cerēt, ka pat vissliktākās iespējamās nepatikšanas nebūs tādas, kādas mēs jau esam pārcietuši, turpina Andris Lācars. Valsts budžeta izstrādes laikā Finanšu ministrijas pārstāvji ikvienā projekta paskaidrošanas reizē uzsvēra, ka ieņēmumu prognozes veidotas piesardzīgi, ievērojot, ka situācija mums svarīgo ārvalstu tautsaimniecībās ir vai no ar neskaidrām izaugsmes perspektīvām vai pat pasliktinās. Cik slikti var kļūt, pagaidām ir īstēles jautājums. Finanšu ministrs uzskata, ka speciāli ar rezerves plāniem ļaunākajiem scenārijiem neviens negatavojas. Ko nozīmē plāns B, ja ir Eiropā sliktāka situācija, tad mēs atgriežamies pie scenārija, kāds bija Latvijā, Baltijā gadu divas apkārt, mēs jau zinām. Nozīmē, ka vēl būtiskāk ir jāpaskatās, cik liederīgi, kādā veidā mēs paskatāmies savu budžeta pozīcijām. Viss, tas nozīmē atgriešanos ticamāk pie konsolidācijas. Pat labam tiek minēti trīs populārākie katastrofu varianti, kuru sekas nav vēlams iztēloties. No Eirozonas izstājas Grieķija un Spānija, ASV, republikāņi un demokrāti sastrīdas par valsts parādu un aiz okeāna atsāks recesiju, bet trešā liga varētu skart Ķīnas izaugsmi. Nevelti mēdz laikam lielākās finanšu krīzes notikt brīdī, kad to vismazāk gaida. Tieši šobrīd, kad viss tik daudz runā par krīzēm un kas tik nu būs vai, es teiktu, ka tajā brīdī varbūt arī tā piesardz, tas tiešām krīzes risks ir mazāks. Nu, tāpat kā braucot mašīnu, ja jūs rūpīgi skatāties uz ceļu un esat tā viegli saspringuši, droši vien avārijas risks ir mazāks, nekā tad, ja jūs esat aizsapņojušies pilnīgi un jūties svētlaimīgi. Sliktākie notikumi var atgādināt jau reiz pieredzēto, un Latvija atkal varētu būt spiest vērsties pēc palīdzības pie starptautiskajiem aizdevējiem. Tomēr pat tādā gadījumā mūsu valsti var sagaidīt mazāki pārbaudījumi nekā pirms dažiem gadiem, ja piemēram trīskāršojās bezdarbnieku skaits. Mēs viennozīmīgi ciestu, ja? Mēs viennozīmīgi redzētu, ka bezdarbs augtu, mēs viennozīmīgi redzētu, ka budžeta ieņēmumi samazinātos, ka kopē ekonomiska aktivitāte atkal saruktu, mēs redzētu recesiju. Jā, bet ta recesija nebūtu tik strauja un tik dziļa, kā mēs redzējām iepriekšējā krīzē. Visreālākais krīzes scenārijs varētu atgādināt jau šogad pieredzēto. Lienoša recesija pārņem mums svarīgo Eirozonas valstu tautsaimniecības, bet bez krasiem pavērsieniem. Makroekonomikas rādītāji pasliktinās, taču cilvēku vairums to ikdienā nākamgad var arī neizjust. Līdzīgi kā pat labam, neīpaši izjūt šo rādītāju uzlabojumus. Andris Lācars, Aigars Kovaļevskis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.